Mīļie draugi, kā jau tas ir ierasts, es vēlreiz jūs informēju un brīdinu tos, kas vēl nezināt, ka mēs šo meditācijas vakaru, šos pasākumus filmējam, ierakstam. Ieraksti vēlāk būs pieejami internet vietā mūsu mājaslapā, līdz ar to lūdzu ņemiet to vērā. Bet tie no jums, kas esat nākuši uz meditācijas vakariem jau ilgāku laiku un varbūt pat vairākas sezonas, zināsiet, ka tas mūsu ierastais darba modelis visu šos gadus neko daudz nav mainījies. Un arī šajā sezonā mēs vismaz iesāksim pirmās kādas, sešas nodarbības noteikti. Mēs iesāksim pēc tā klasiskā modeļa, kāds tas ir bijis līdz šim. Proti vispirms kādas priekšlasījums vai neliela lekcija par noteiktu garīgu tēmu. Un tad pēc tam iespēju jums uzdot jautājumus un pašās beigās pats meditācijas vai klusās lūkšanas mirklis. Vēlāk sezonas turpinājumā, jau sākot apmēram no novembra mēnesi, mums būs viena izmaiņa. Par to šobrīd daudz neko neteikšu, bet ideja apmēram ir tāda, ka mēs ar pārējiem mācītājiem, kolēģiem, kas mēs šeit Lutet draudze esam tā iecerējuši, ka sākot ar šo novembra mēnesi, iespējams, ka jūs visus trīs mūs redzēsiet pie tam vienlaikus, visus trīs šajos vakaros. Un mēs organizēsim šo tā mazliet nopietnāk tādā nozīmē, ka jūs redzēsiet arī mūsu savstarpējas kaut kādas diskusijas par noteiktām tēmām un varēsiet piedalīties. Bet par to mēs vēl tātad runāsim, bet šobrīd mēs ejam pēc tā, kā mēs esam pieraduši to darīt. Tā mēs darīsim arī šovakar un tuvākajās reizēs. Un vēl viena lieta, ko jūs arī zināt no iepriekšējām sezonām, ka parasti tad, kad mēs atsākam pēc tā pārtraukuma, kas vasarā ir bijis, un vasara mums šeit draudzē iezīmējas ar to, ka Dievnams ir atvērts, un mums ir iespēja katru dienu šeit klusumā atrasties un būt, ka mēs iesākam par šo sezonu ar tādām atgādinošām lietām. Pirmo lekciju es gandrīz vienmēr esmu veltījis tam, lai vēlreiz mēģinātu atbildēt uz dažiem bāziskiem jautājumiem. Un šajā gadījumā tie būs divi klasiskie jautājumi. Proti meditācijas jēga, jeb kāpēc tad mēs beigās gribam meditēt, vai kas meditācija vispār ir. Un otrs jautājums, vēlreiz atgādināsim sev, kas ir meditācijas praksa. Kā tīri praktiski tas notiek, kas ir tie svarīgākie elementi. Un es saprotu, ka, protams, no vienas puses varbūt vienai daļai tas ir pilnīgi skaidrs, bet, kā jau senie tēvi sacīja, atkārtošana eso zināšanu māte, nezinu, vai gluži tā tas ir, bet atkārtošana palīdz mums kādreiz aizvien jaunā veidā ieraudzīt kaut ko, ko mēs it kā jau zinām, un kādreiz pietiek to pārformulēt mazliet citos vārdos, lai tas atkal mūs sakustinātu un kaut ko mūsos trāpītu. Un es gribu cerēt, ka apmēram tā tas varētu notikt arī mūsu šī vakara ietverā. Un es sākušu tātad ar šo jautājumu, kas ir meditācija kā tāda, kas ir viņas jēga. Un man jāsāk uzreiz ar tādu mazliet tā kā noliegumu un jāsaka, ka es lieliski apzinos, ka mūsdienās par meditāciju un apzinātību runā ļoti daudzos kontekstos. Un manuprāt, tas ir tāds mazliet zaudējums, ka ļoti bieži par to runā no tāda ļoti pragmatiska, mehāniski, tehniska viedokļa. Proti uzskatot, ka meditācija ir tāda konkrēta tehnika, tu vari iemācīties pāris tādas darbības, un ja vien tu esi pietiekami uzcītīgs šo darbību veikšanā, tad tu iegūsti parasti kādus psiholoģiska rakstura labumus. Piemēram, meditācija kā nomierināšanās līdzeklis, kas tur pazemina mums asinsspiedienu, palielina mums sirdsritmu, atvieglo mūsu stresu un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Meditācija kā lieliska noskaņošanās pirms miega un tā tālāk un tā joprojām. Un cilvēki, kas mēs mūsdienās esam tādi praktiski orientēti un mēs negribam savu laiku izniekot, loģiski, ka šīs lietas daudzas uzrunā. Bet man ir jums jāsaka tā, ka mana pieredze ar šo lietu liecina, ka īstenībā, ja tas patiešām ir vienīgais veids, vienīgais iemesls, kādēļ cilvēks meditēšanu grib praktizēt, tad gandrīz vienmēr nāk tāds milzīgs atkritiena mirklis. Jo mēs saprotam, ka
lai kā kāds mums būtu izreklamējis to, ka sēžot mierā un apzinoties visu, kas tevī notiek un elpojot ritmiski, tu varēsi iegūt mieru un skaidrību un visu pārējo, meditācija nav panacēja. Meditācija nav šis brīnuma līdzeklis, kur viena darbība atrisina visas dažādās mūsu garīgās un psiholoģiskās problēmas. Meditācijai tomēr, manuprāt, ir un paliek ļoti spēcīgs tieši, nu, mēs varētu teikt, garīgais fons vai garīgā motivācija apakšā. Un kas ir ļoti interesanti, manā studiju procesā šobrīd ejot cauri zinātniskiem pētījumiem par to, nu, ko šobrīd zinātnieki un pētnieki raksta par meditāciju, man atkal nāks to tīri nu, praktiski konstatēt, ka šie pētnieki tā arī norāda, ka visur tur, kur cilvēkiem tiek šī prakse pasniegta vienkārši kā mehāniska lieta, rezultāti ir nelieli, praktiski viņu nav, un tur, kur cilvēki to praktizē ar tādu sapratni, ka tam ir kaut kāds garīgs pamats, tur bieži vien šie rezultāti ir ļoti labi. Un tas ir saistīts tātad ar mūsu izjūtu par to, kas ir meditācijas jēga. Un es to salīdzinātu ar tādu analoģiju, ka mēs varbūt pazīstam tādu pieredzi kā mīlestība vai iemīlēšanās un ņemsim tādu pozitīvu iemīlēšanos, kur tā varbūt tās lietas labi attīstās. Protams, ka ja mēs skatāmies uz cilvēku, kurš piedzīvo šo mīlestības pieredzi, mēs redzēsim, ka tas cilvēku iedvesmo, ka tas dara viņu priecīgu, enerģiskāku. Varbūt mēs pat varam konstatēt, ka nezinu, viņa āda sāk starot un viņš tā kā jaunāks sāk izskatīties vai viņa. Un tas viss tā ir. Bet, nu, protams, vai ne, mēs nedarītu pareizi, ja mēs sacītu, nu, ka tas ir iemīlēšanās nolūks, vai ne, lai tava āda paliktu gludāka. Un tas ir iemesls, kādēļ mēs veidojam attiecības ar citiem cilvēkiem. Protams, ka varbūt, ka šādus efektus mēs varam konstatēt, bet drīzāk tie ir tādi kā blakus efekti. Tam, ka mēs esam atraduši kādu cilvēku, ar kuru mums kaut kas sāk saskanēt, vai kas mums liekas vērtīgs un mīļš. Un līdzīgi tas ir ar meditāciju. Meditācijai ir visi tie pozitīvie efekti, bet viņas centrālais uzdevums, viņas īstenais uzdevums ir kaut kas pavisam cits. Un ja mēs jautājam, kāds tas ir, tad viens no tādiem formulējumiem, kas man pašam liekas vienkāršs un precīzs, ir, ka meditācija pēdējā konsekvencē ir ceļš pretī svarīgāko eksistenciālo jautājumu atklāšanai, vispār apzināšanai un šo jautājumu risināšanai. Primāri, tomēr, meditācija ir stāsts par manu eksistenciālo jautājumu risināšanu. Ja tas tā nav, un ja tas nav stāsts par šo jautājumu risināšanu, tad, kas ir eksistenciāla jautājuma, tu līdz vēl mazliet par to runāsim, bet tad tas ir stāsts par to, kā es vispār principiāli iederos šai pasaulē. Kā es jūtos ar to, ka es esmu? Un apzinos, ka es esmu. Šos jautājumus pacelt apziņā un šos jautājumus kaut nedaudz atrisināt, tas bieži vien nozīmē, ka kaut kā varbūt tiešām mainīsies arī mana ikdiena, mainīsies veids, kā es risinu savus konkrētos ikdienišķos jautājumus. Un tad, manuprāt, meditācija ir izpildījusi savu īsto uzdevumu, viņa ir nevis tāds plāksteris, ko mēs uzlīmējam uz citādi ļoti problemātiskas dzīves, bet tas patiešām kļūst par instrumentu, kas to dzīvi lēnām un kādreiz nemaz netik lēnām maina. Un tā ir milzīga starpība. Ja? Tāpēc man nepatīk tie nomierinošie efekti. Ideja tāda. Manas attiecības ar cilvēkiem ir diezgan švakas. Es šajā pasaulē jūtos diezgan slikti. Es īstenībā nezinu, no kurienes es nāku, kurp es eju. Man ir ļoti daudz nesakārtotu lietu. Man ir milzīga trauksme. Ko es varu darīt? Es varu šo trauksmi mazināt. Viens variants, es varu iedzert tableti, kas mazliet viņu mazina, un dažkārt tas ir vajadzīgs, ja viņa ļoti liela. Bet es esmu atklājis šo brīnišķīgo tehniku, ka es varu vienkārši mācīties elpot vienādā veidā iekšā un ārā. Un rezultātā, neskatoties uz to, ka manā dzīvē turpinās precīzi tas pats, kas līdz šim, es kaut kā jūtos maķenīt labāk.
Ja tas ir tā, tad meditācija ļoti viegli kļūst par problēmu. Respektīvi, man sāp jau sen tie sāni, bet tā vietā, lai es aiziet pie ārsta un noskaidrot, kas tur ir, es esmu iemācījies savu sāpes ignorēt. Un tad mēs nākam pie tā, ko klasiķis teica, attiecinot to uz visu reliģiozitāti kā tādu, ka vai ne, tas var kļūt par tādu kā opiju, vai vienkārši atsāpinošo līdzekli tautai. Tā vietā, lai palīdzētu cilvēkiem kaut ko reāli mainīt viņu dzīvē, mēs viņiem vienkārši palīdzam nejust to, cik sliktas ir viņu dzīves, ja tā drīkst teikt, vai cik daudz tajā ir viss kaut kā nesakārtot. Lūk, tad, kad es runāju par eksistenciālo jautājumu risināšanu, es mēģinu sacīt, ka meditācijai vajadzētu novest pie tā, ka nevis es vienkārši nodistancējos no savām problēmām un sajūtām, bet gluži otrādi, ka es sajūtos spējīgs un gribošs turpināt, cīnīties, turpināt jautājumus risināt, varbūt pirmo reizi uzdrošinos viņus risināt, un līdz ar to es eju uz priekšu. Jā. Lūdzu, nepretstatīsim šīs lietas meditēšanu aktīvai darbībai. Drīzāk tā ir kā tāda sagatavošanās šai aktīvajai darbībai. Jā. Nu lūk, bet tā tad eksistenciālie jautājumi. Tie rodas no cilvēka spējas apzināties sevi. Apzināties sevi, ne tikai uztvert tiešo mirkli, bet atcerēties savu pagātni, to, kas ir bijis, un kaut kādā vismaz mērā prognozēt vai iedomāties, ka es varu prognozēt to, kas varētu notikt nākotnē. Un tāpēc cilvēks, kurš ir attīstīts, kura prāts, intelekts ir ļoti attīstīts, no vienas puses ir fantastiski pielāgots, lai izdzīvotu. Fantastiski! Mēs esam tā, nu, mēs tiešām esam šedevrs tajā ziņā, ka cilvēks ir apbrīnojami spējīgs dzīvot viss jocīgākajos apstākļos un kaut kā pielāgoties un atrast veidu, kā tikt uz priekšu. Bet vienlaikus, draugi, tas nozīmē, ka mēs varam atrast ne tikai tūkstošiem un simtiem tūkstošu risinājumu savām problēmām, mēs varam arī vienmēr atrast tūkstošiem un simtiem tūkstošu neatrisināmu problēmu, simtiem tūkstošu iemeslu, kādēļ mēs redzam, kas viss var noiet greizi, kas viss var neizdoties, un ar ko tas viss beigsies, un kā tas viss būs, un mūsu fantāzija joņo lieliem joņiem. Un tāpēc no vienas puses fantastiskas, spējīgas būtnes mēs esam, bet no otras puses mūsu lielie jautājumi mūsu kauja nost. Un mūsu kaķis var būt slims vai vesels, viņš var būt priecīgs vai nebūt priecīgs, viņš var sēdēt un vismaz tā mums izskatās, viņš domā, ko tur, kā tur tagad tikt pie tā, ko viņš grib dabūt, bet viņš diez vai lies asaras par to, ka dzīve ir bezjēdzīga un ka kaut kā tuvojās gals un tā tālāk un tā tālāk. Nu, varbūt uz pašām beigām mēs viņā ietulkosim šīs sajūtas, bet izskatās, ka viņš tiešām dzīvo šeit un tagad un kaut kādā ziņā no vienas puses ir tāds instinktīvs un līdz ar to varbūt vienkāršāks kā mēs, bet no otras puses arī daudz jādā ziņā šī nezināšana ir arī tāda savu veida svētība, tāda savu veida žēlastība. Bet nu, mēs tātad apzināmies sevi. Un meditācijas ceļš aicina iet pilnīgi pretējā virzienā, nekā mums ir tāda varbūt daudziem tāda pirmā izjūta. Un proti tā pirmā izjūta ir tāda, ka ja es tagad sākušu par šitiem lieliem jautājumiem domāt, tad būs aizvien sliktāk. Un es tur sākušu, tur jau tā kā tāds purvs ir. Tu sāc tur domāt, un jo vairāk tu domā, jo tu vairāk iegrimst, un vispār visi cauri ar tevi. Un tāpēc, jā, ir tādi garīguma sludinātāji un ir tādas, varbūt, garīguma pat formas un meditācijas, skolas un vai dienīgi, kas tik viss nav, kas principā saka, cilvēka ideālais stāvoklis ir atgriezties atpakaļ tur, kur tas suns un kaķis ir. Vai varbūt pat vēl bišķiņ tālāk, tur, kur koks un krūms ir, kur viņi vienkārši ir. Un par cik viņiem nav ne pagātnes, ne nākotnes, viņiem nav arī bēda. Viņi vienkārši eksistē, viņi vienkārši ir šeit un tagad. Un jā, vēlreiz atkārtošu, tā ir mūsu dabiskā tendence.
Tad, kad mēs mūsdienās runājam par to, ka ir izklaides industrija un cilvēki grib izklaidēties un jaunieši un bērni grib izklaidēties un iet uz izklaides centriem, tad man kādreiz, nu piedošana, es tagad tāds snobisks palikšu uz mirkli, bet man kādreiz liekas, nu, lai tu izklaidētos vai izkliedētos, tā kā vajadzētu vispirms būt baigi koncentrētiem, ne kaut kā, nu tā kaut kā, ka tu esi tā ļoti fokusēts. Un tas bieži man liekas iztrūkst vispār. Bet tas stāsts par to izklaidi, stāsts par to nedomāt par to, ko mēs nevaram atrisināt. Mēs ieslēdzam visādus instrumentus, sākot ar ķīmiskiem un beidzot ar dažādiem fiziskiem instrumentiem, ar kuru mēs varu aizmirst uz mirkli, atslēgties uz mirkli no tā, kas ir manas dzīves grūtības. Tad lūk meditācija saka uzmanīgi, Īstenībā tāda vienkārša bēgšana neko neatrisina, jo tu esi spiests atgriezties atpakaļ tajā realitātē galu galā. Bet tas, kas tev varētu palīdzēt, ir kā reizi iedziļināšanās, bet ar tādu tiešām mazu niansi. Proti, tā iedziļināšanās nenotiek tādā nozīmē, ka es tagad to 100 000 problemātiskos jautājumus, Bieži vien ļoti hipotētiskos jautājumus, ko mans prāts ir spējīgs uzģenerēt. Es viņus tagad visus tā, vienu pēc otra, es viņus vienkārši atrisināšu. Ja tā, tad labāk izklaidējies, nopietni, jo savādāk tu tur sadedzināsi sev visu, kas ir sadedzināms. Bet iedziļināties tādā nozīmē, ka šī pasaule pastāv par spīti visam, ko mēs ar savu prātu nevaram izskaidrot un ko mēs varbūt nevaram atrisināt. Un kā būtu, ja mēs iedomātos, ka eksistē kaut kāds veids, kā mēs varam būt, un pie tam būt cilvēki, nevis augi vai dzīvnieki, būt cilvēki ar visu to, ko mūsu prāts ģenerē un rāda, un vienlaikus justies piederīgi, justies ka ir, nu es negribu lietot šo vārdu ok, bet nu principā tas labs vārds, ir ok. Kāpēc tas ir labs vārds? Tāpēc, ka tas, nu teiksim, alternatīvs vārds būtu ir labi. Bet tad cilvēki teiks, bet nav labi, man ir tāda problēma un šāda problēma un tāda problēma un šāda problēma. Un es esmu spiests un gatavs piekrist. Mums ir mūsu dzīvē ļoti daudz ļoti nepatīkamu, sāpīgu un sarežģītu lietu. Un tādā nozīmē es esmu piesardzīgs sacīt, viss ir labi. Bet es saku, ir ok. Tas nozīmē, ka tu vari saprast, jā, manā dzīvē ļoti daudz izaicinājumu. Bet es esmu atradis kaut kādu šo eksistenciālo pozīciju, šo esības pozīciju iepretī visam, kas manā dzīvē notiek. Kādēļ es varu sacīt, ka ir grūti, ir sarežģīti, Un tomēr ir ok, ir labi. Tātad katram cilvēkam ir nepieciešams atrast veidu, kā es varu būt šai pasaulē. Es jūs mazliet brīdinātu vēlreiz no tiem garīgumiem, kuri faktiski saka, Risinājums ir atteikties no savas cilvēcības. Tā, ka tu aizmirsīsi visu, tā, ka tu negribēsi neko, tā, ka tu sapratīsi, ka tavs es ir vienkārši ilūzija, nu tad tev būs pilnīga brīvība. Jā, bet tā cena ir milzīga. Tā cena ir vienkārši astronomiski liela. Bet tas, ko vismaz tajā mūsu izpratnē meditācija nozīmē, meditācijas ceļš aicina, Ieskatīties šīm problēmām tieši sejā, tieši atvērties tam un piedzīvot vienā brīdī, ka nevis bēgot no šiem jautājumiem, bet kaut kādā ziņā padodoties šo jautājumu priekšā, izturot zināmā mērā kaut kādu spriedzi, kas tur sākumā vismaz noteikti mūsos rodās, vienkārši paliekot tiem, kas mēs esam, vērīgi, uzmanīgi un atvērti, mēs izejam cauri tā kā tādiem šauriem vārtiem un mēs pēkšņi saprotam, ka uz visu to, kas ar mums notiek, mēs varam paskatīties arī no citas puses. Un mēs varam dabūt kādas
ļoti dziļas un ļoti apmierinošas atbildes uz šiem lielajiem eksistenciāliem jautājumiem. Kas es esmu? No kurienes es nāku? Kurp es eju? Ko es te daru? Kāda ir jēga? Kas ir mana drošība? Tikai ir viena problēma. Tad, kad es saku, ka es dabūšu atbildes uz šiem jautājumiem, normālos apstākļos man liekas, tā tad es meditēšu. Un beigās man būs tā formula. Un es varēšu vienā teikumā uzrakstīt, kas ir manas dzīves jēga. Un tad man liekas, nu varbūt kāds varētu man vienkārši uzrakstīt to formulu, pirms kā man tur jāsēž gadiem ilgi jāmeditē, vēl kaut kas tur jādara, vai ne? Ja tas mērķis, ja tā atbilde ir racionāla formulēšanas lieta, tad nē, tas nav tas stāsts. Jo meditācijas ceļš aicina šos jautājumus atbildēt ne tik daudz, vai pat īstenībā galīgi ne, caur vārdiskām formulām, mana dzīves jēga ir tas un tas un tas un tas. 12 vārdi, un tur viss ir ietverts. Bet drīzāk caur taustāmu, emocionāli piepildītu ķermenisku pieredzi. Atkal, vai ne? Kas ir mīlestība? Kas tas ir? Atbilde uz to var dzimt caur to, ka es esmu izlasījis brīnišķīgus traktātus par mīlestību. Un es zinu, ko par to teica Aristoteles, un ko par to teica Rousseau, un ko par to teica Augustīns, un ko par to teica sazin kas cits. Vai arī es varu teikt, es to zinu, jo tas ar mani ir noticis. Un kāds varētu jautāt, no pastāsti, kas tas ir, un es varētu teikt, tu zini, nav nemaz tik viegli to pastāstīt. Es to zinu, bet tas nav tā, ka es esmu vārdus iemācījies, bet tas ir tā, ka es to esmu pieredzējis. Un, principā, es varu mēģināt tev noformulēt, kas tas ir, bet tas nebūs līdz galam iespējams. Tātad, atklāt esību caur to, ka es esmu. Un tā atbilde ir manī pašā. Tā atbilde ir, jūs saprotat, ne tādā ziņā, ka man tur jārokās iekšā, un tad es beidzot nonācu līdz formulējumam. Bet atbilde ir tajā pieredzē, tajā konkrētībā. Apzināti, mērtiecīgi, vērīgi esot, pievēršot uzmanību tam, kā tad tas ir vienkārši būt. Kā tad tas ir izturēt šo spriedzi. Un šeit man vēl viena lieta jāsaka. Redziet, kas pa lieta. Tas ir, te ir viens jautājums, dažkārt cilvēki, kas te ir tīpaši Latvijā aizvadītajos gados, ir daudz cīnījušies ar to, ka meditācija nav kristīgas lieta, tā ir kaut kāda austruma reliģijas, vēl kaut kas. Tas, ko viņam vienmēr mums jautā, paga, bet vai tā nav tāda, respektīvi, vai ir kaut kāda garantija, vai tā nav tāda iluzora iedomāšanās, ka es tagad apsēdīšos vienkārši klusumā un nezinu, skaitīšu īsu lūkšanu, un rezultātā es tagad dabūšu lielās atbildes. Un man jums jāsaka tā, ka tas nav tik vienkārši. Jo, protams, arī tad, ja mēs sēžam klusumā, un arī tad, ja mums iedod instrukciju tagad, nu, vienkārši esi šeit un tagad, tas jau vēl nenozīmē, ka mēs tā uzreiz to spējam izdarīt. Bet es tikai gribētu brīdināt, ka arī tas, ka jums kāds iedos ļoti pareizas vārdiskas formulas, un jūs viņas iemācīsieties, vēl nenozīmēs, ka jūs garantēti saprotat to, kas tas ir. Ja? Tāpēc tas ir ceļš. Tur nevar runāt par kaut kādu garantiju, tur nevar pateikt, kurā brīdī tas līdz galam notiks. Cik traktāti tev ir jāizlasa par Dieva žēlstību, lai tu beidzot noticētu, ka tas attiecas uz tevi. Cik daudz tev ir jāmeditē, lai vienā brīdī tu to apgaismību piedzīvotu? Protams, tas ir jautājums un tas ir ceļš. Pieredze ir tā atbilde. Pieredze. Un kamēr ir tikai vārdi, tamēr īstenībā pieredze līdz galam nav. Kristīgajā kontekstā to pieredzi, ko mēs te mēģinām iegūt, mēs, protams, saucam par sastapšanos ar Dievu vai izlīkšanu ar Dievu. Un tāpēc mēs sakam, ka meditācija ir lūkšanas forma. Tas ir, kā kristieši to saprot. Tāpēc, ka kristieši vispār pasauli saprot savu šo konceptu, savu šo vārdu Dievu. Un es tikai vēlreiz atgādināšu tiem, kam varbūt
tas ir jāatgādina, ka šis vārds Dievs, protams, ir mūsdienu pasaulē tik ļoti dažādi lietots un novalkāts un tik pretrunīgi lietots, ka īstenībā dažkārt liekas, ka nav jēga vispār to lietot bez kaut kādiem gariem paskaidrojumiem, ka es ar šo vārdu saprotu to un to. Un tāpēc esiet uzmanīgi, par Dievu runā ļoti dažādos veidos un ļoti dažādi cilvēki. Bet es atgādināšu, ko pagājušajā sezonā diezgan daudz mēs par to runājām, ka ar šo vārdu mēs apzīmējam kristīgajā izpratnē realitātes iemeslu. Mēs apzīmējam to noslēpumaino iemeslu vai to lielo noslēpumu, kādēļ vispār viss ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Un mēs apzināmies, ka vienmēr var sacīt, tas ir muļķīgs jautājums, tas ir neloģisks jautājums, tas ir analītiski neizturami, muļķīgs un tukšs jautājums. Viss ok, bet kristīgā tradīcija sacīja, ka domājot par šo muļķīgo jautājumu, par šo jocīgo jautājumu, kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu, kas tad ir tas, kas izpaužās tajā visā, kas ir, kas ir tā, nevis, jūs saprotat, nevis pati esība, nevis pašas lietas, bet tā griba būt, tas imperatīvs, kā dēļ vispār kaut kas ir, ka tieši domājot par šo jautājumu, mēs nonākam līdz pašam dziļākajam punktam, ko vispār cilvēka prāts ir spējīgs kaut kādā mērā vispār aptvert, un līdz ar to, jautājums par Dievu ir jautājums par to, kā tu vispār izjūti šo esamību. Kas viņa ir? Kas viņa ir? Nejaušība? Tukšība? Kas viņa ir? Un jūs saprotat, ja piemēram ir bijušas tādas reliģiskas sistēmas, kuras ir samērā konsekventi teikušas, šo jautājumu ar vārdiem mēģināt atbildēt ir tik muļķīgi, ka vai nu vispār aizmirstiet par šo jautājumu, vai arī vienkārši sēdiet un mēģiniet sajust, kas tas ir. Meditējiet. Tad kristietība sacījusi, mēs varam šim jautājumam pietuvoties caur šo jēdzienu Dievs, jo tas vienkārši ir tāds vārds, ar ko mēs aprakstam to, ko varbūt paši vēl nemaz nepazīstam. Šis ir ļoti svarīgi, draugi. Ar šo vārdu mēs aprakstam to, ko visticamāk mēs paši vēl līdz galam nemaz nepazīstam. Tādā ziņā, ka mēs būtu pieredzējuši Dievu kaut kādā tiešā veidā. Bet, kad mēs sakam, ka meditācijas nolūks ir sastapties ar Dievu, tas nozīmē, ka mēs meditācijas laikā sastopamies. Nevis tikai ar to, ko mēs darām, ko mēs runājam, ko mēs sakam, pat ne tikai ar lietām, ar to, kas ir, bet mēs sastopamies ar šo noslēpumaino gribu būt. Ar to, kas ir vēl viņpus esības, vēl pirms esības, kas ir tas lielais pamats, kādēļ viss pastāv. Ja? Un tāpēc kristieši ir runājuši par to, ka faktiski tā ir lūkšanas forma vēlreiz, ar lūkšanu saprotot komunikāciju ar Dievu. Tātad mēs vēlamies nevis izanalizēt ārējās lietas, kas ir šī pults, no kā viņa sastāv. Es pat negribu izanalizēt šo zāli, es pat negribu izanalizēt savu ķermeni. Es gribu šajā brīdī pieskarties tam pamatam, tam noslēpumam, tam avotam, no kā mēs nākam. Un tas ir, kas meditācijas nolūks. Un tas pieteikums ir tāds, ka tas cilvēks, kurš ir kaut nedaudz patiešām pieredzējis, ka tie nav tikai vārdi, bet ka tā ir realitāte, tam ir atbildes, kuras ir līdzīgas tam, ja jūs pazīstat Bībeli, vecajā derībā ir tāda Ījaba grāmata, vai ne? Viena no slavenākajām grāmatām,
kur ir viens taisnīgs cilvēks, kurš tur dzīvo normālu dzīvi, un pēkšņi viņam tur uznāk lielas nelaimes, izrādās, ka tur ir tāda liela spēle debesīs notiek, un Sātans mēģina pierādīt, ka viss tā viņa dievbība ir pa tukšo un tā. Un tad viņš tur ir saslimst, un viņam tur ir audzēji visādi, un viss kaut kas tur ir briesmīgi ar viņu notiek, un atnāk draugi, un tie sākumā klusē kā normāli cilvēki, bet beigās viņi nevar vairs izturēt, un tad viņi sāk viņam kaut ko skaidrot. Un jo viņi vairāk viņam skaidro kaut ko, jo viss paliek aizvien sarežģītāk, un beigās viņš pats ir vainīgs pie visa tā, kas ar viņu noticis, un tā tālāk, un vienkārši beigās, nu, vēl cikot, tas iet aizvien trakāk. Kamēr tiešām visi tur saprot, ka ir absolūts ārprāts, mēs nevaram racionāli atrisināt esības noslēpumu. Un tad vienā brīdī mēs lasām, ka Dievs viņu uzrunā. Un sākās tāds monologs, jūs varat pārlasīt pēdējās nodaļas, sākās tāds garš monologs, kur Dievs it kā viņam vienkārši stāst par to, kā šī pasaule ir radīta, kādi visādi brīnumi tajā notiek. Viņš saka, vai tu to visu saproti, vai tu to visu vispār var izsakot līdzi? Un mēs gaidām, nu tagad Dievs tūlīt pateiks, kāpēc ir ciešanas, viņš tūlīt izskaidros kaut ko, bet nē, viņš vienkārši stāsta, viņš vienkārši ir kopā ar Ievu. Un liels ir mūsu pārsteigums, ka Ievs uzliek savu roku uz mutes, un viņš saka, es esmu runājis pret Dievu, bet vairs es to nedarīšu, jo viņš ir kaut ko piedzīvojis un sapratis. Respektīvi, lai tu kaut ko saprastu, tev tas nav obligāti jāspēj ietērpt vārdos. Ievs bija sapratis, ka viņa dzīvē ir jēga. Tā ir pieredze, tā ir izjūta, kas ir nesatricināma, bet vienlaikus, protams, ko viņš nevarētu izskaidrot tādā ļoti vienkāršā tekstuālā veidā. Tas ir, kas ir meditācijas nolūks. Saskarties ar to, kurā ir atbildes. Un vēl viens jēdziens, ko es pieminēju, izlīgums ar Dievu, tad sastapšanās ar Dievu un izlīgšana ar Dievu. Izlīgums ar Dievu, tas nozīmē, ka tu pārtrauc pretoties šai dzīvei un realitātei. Un drīzāk mācies viņā iekļauties. Jo tā ir vēl viena lieta, ko kristīgā tradīcija pazīst zem jēdziena iedzimtais grēks. Un proti stāsti par to, ka tad, kad Ābelē aizmetās vispirms pumpuri, pēc tam ziediņš, pēc tam ziediņā auglītis, tad auglītis izauga, izveidojas ābols, un tad tas ābols nokrīt, un mēs viņu gribam apēst. Bet viņš nokrīt, un tad ir brīdī ābols un Ābele ir divas pilnīgi dažādas lietas. Un tieši tāpat ir ar cilvēku. Būdami viscaur šī procesa auglis, izauguši fiziski no šīs pasaules, garīgā nozīme izauguši no vis tās doma pasaules, kas mūs visus vieno, mēs vienā brīdī jūtamies nošķirti. Un tad mēs sākam dumpoties, tad mums sāk nepatīk, tad mēs sākam cīnīties, mēs sākam karot viens ar otru, mēs sākam justies, ka mēs esam pamesti un tā tālāk un tā projām. Un beigu beigās, mēs esam nelaimīgi. Mēs esam opozīcijā visam. Tad lūk, viens no meditācijas tādiem rezultātiem ir, ka tu ne tikai sastopies ar šo esības pamatu, bet tu ar viņu savienojies, tu ar viņu izlīksti. Un tas nozīmē, ka tu vari savu dzīvi pieņemt. Arī tad, ja viņa ir pilna ar ciešanām, grūtībām un sāpēm. Un pieminat manus vārdus, katram cilvēkam viņa grūtības un sāpes liekas maksimāli. Mums no malas var likties, bet katram cilvēkam ir viņa nastas. Un katram līdz ar to ir jāizlīkst ar faktu, ka manā dzīvē viss nav tā, kā es gribu. Ka viss nenotiek un nenotiks tā, kā es, mans maziņais es, to ir izdomājis. Dažkārt, starp citu, tas ir labi, ka nenotiek tā, kā es gribu. Jo notiek lietas, kuras es pats nekad nebūtu pieļāvis, bet kas man ir ļoti vajadzīgs. Bet dažkārt es vienkārši esmu dumpinieks. Izlīgta realitāte. Pieņemt sevi, pieņemt pasauli, pieņemt Dievu, esību kā tādu, ar visiem viņas ierobežojumiem.
Bet vēlreiz tā tad stāsts ir par praksi. Jo mums var daudz sludināt un teikt, Dievs ir mīlestība. Es varu jums sacīt, šī pasaule fundamentāli ir okay un laba. Un jūs klausaties, un jūs domājat, mācītājs ir kukū, viņam pārāk laba dzīve. Viņš vēl nav redzējis, kas ir ciešanas. Es varu jums sacīt, ka, nezinu, ik viens cilvēks ir ļoti vērtīgs. Un jūs esat, nu kā tad? Varbūt tie citi ir. Jo frāzes ir frāzes. Jautājums ir, vai tām ir segums, vai tām līdzinās izjūta. Un šo izjūtu ar vārdiem es varu uzburt, bet es nevaru iedot jums. Jo tie ir tikai vārdi. Tas, kas ir vajadzīgs, ir šī pieredze. Un tāpēc mēs praktizējam tas, ko nozīmē 20. Gadsimta sākumā ļoti uzplaukusī, nu, caur visam 20. Gadsimtam īstenībā, ļoti uzplaukusī šī kristīgās meditācijas, kristīgās kontemplācijas tāds virziens, tas vienkārši sacīja mums ir ar steigu jāatgādina sev un citiem, ka mūsu labie formulējumi paliks karājoties gaisā, ja viņi netiks novesti līdz praktiskai izjūtai un pieredzei. Un tas nenotiek caur to, ka kāds lēkā un kliedz, ka Dievs tiešām, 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 tiešām ir mīlestība. Nē, nu saprotat, ja tu kādu laiku stāvi ar izplistām rokām, tev atverās vaļā krūšu kurvas un vispārējais, un tu, teiksim, tur dabūt to daudz reizes dzirdēt, tev liekas, ka tā ir. Bet pieminat manas vārds, tas ir līdz pirmajam brīdim, kad tu atkal saskaries ar realitāti. Jo bieži vien tas, kā tu to dzirdi, ka Dievs ir labs, tu to dzirdi, ka viņš tev palīdzēs pa spīti visam īstenot tavus nodomus. Bet tas, ka Dievs ir labs, tas ir kaut kā savādāk jāsaprot. Tas nav jāsaprot tā, ka vienkārši, ja tu būsi īstajā draudzē, īstajā veidā apliecināsi, tad viss būs. Bet Dievs ir kaut kas pavisam cits. Tāpēc šī tradīcija saka, mums ir vajadzīgs miers un klusums, kontakts ar realitāti, kontakts ar esību, kontakts ar viņas radītāju, izlīgums praktiskā līmenī. Nu jā, par to varētu daudz runāt, bet pašā noslēgumā vēlreiz atgādinājums, kā tad tā praksi notiek. Par to, protams, ir par laimi, nu jau pēdējos gados daudz labas grāmatas pieejamas, par to var lasīt, arī mūsu interneta mājaslapa ir pilna mediatēka ar visādām labām ierosmēm. Starp citu, sirsnīgi iesaku kādreiz ieskatīties, un pat ne uz manām lekcijām tik daudz gribētu norādīt, kā uz tām lekcijām, kuras savā laikā mācītājs Rubens lasīja, bet arī es tai skaitā, jo tajos pirmajos gados, pirmajos periodos, protams, ļoti daudz tika likts akcents uz to, lai vienkārši tehniski precīzi izietu cauri visām lietām, un ziniet, kā negribās būt papagailim, tad gribās par kaut ko citu parunāt, bet par to laiku, protams, daudz kas ir aizmirsies, un varētu vispār visu sākt no sākuma. Bet par laimi, mums ir šīs te brīnišķīgās tehnoloģiskās iespējas, jūs varat skatīties, klausīties ļoti precīzi. Bet es gribētu tikai dažas lietas vēlreiz atgādināt. Kā izpaužas meditācija? Pirmā lieta ir miers, tīri ķermenisks miers. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam akcentēti nevis šajā brīdī uz darbošanos, bet uz būšanu, uz esības izjušanu. Un darbošanās tam var traucēt. Klausieties manī uzmanīgi. Darbojieties, cik gribat. Nav jau par to runa. Iet runa vienkārši par to, ka man ir jāmācās arī apstāties mazliet. Un meditēšana tas nozīmē, ka es tā kā norimstu. Kāpēc? Tāpēc, ka mana darbošanās, tai skaitā mana ķermeniskā kustēšanās, kā likums nozīmē to, ka man visu laiku ir tā sajūta, ka man vēl kaut kas ir jāizdara, vēl kaut kā jāpakstās, un tad es jutīšos labāk, un tad es nonākšu kaut kādā optimālā stāvoklī. Meditācija nozīmē, ka tu mācies izjust to esību un atrast to attieksmi pret esību arī tad, ja tur ir tās sīkās, traucējošās lietas, un tev nav obligāti uzreiz jāsāk kaut kas skriet, tu drīksti viņas vienkārši pieņemt, izturēt un viņās būt. Tāpēc tas, ko mēs aicinām, ir apsēsties ērtā un stabilā pozīcijā. Var jau arī atlaisties, bet tad uznāk kādreiz miedziņš pārāk spēcīgi. Bet mēs varam apsēsties pavisam ērtā pozīcijā
un mēs varam ļaut savam ķermenim ieņemt tādu pozīciju, kur es esmu šeit un tagad, un es varu kādu laiku būt klusumā un mierā. Un vārds klusums ir otra atslēga. Klusums meditācijā nenozīmē to, ka nav skaņu, kā mēs esam daudzreiz pieminējuši, tādas apstākļu šajā pasaulē nav. Tā skaitā arī meditācijas labākajos retrītos nav. Kas ir klusums? Klusums ir tas brīdis, kad pirmkārt nav valodas, tāpēc, ka ja tu klausies radio aiz sienas, vai nu tiešām Latvijas radio vai kaimiņu radio, tad attiecīgi tu seko līdzi. Nu, tas ir vienkārši smadzeņu funkcija tāda. Tāpēc nekas tik ļoti netraucē meditācijai, kā ja kāds runā. Bet, ja, piemēram, ir kaut kāds dabisks skaņas, vai ir kaut kādas pilsētas skaņas, tas meditācijai netraucē. Jo klusums nozīmē, es klausos. Nevis es runāju, nevis es radu skaņu, es klausos, es uztveru skaņu. Es apsēžos mierā, un es esmu gatavs klausīties. Klusums ir tad, kad es varu to sadzirdēt. Trešā lieta ir vērība, vai kā Jēzus bieži sacīja, nomods, modrība, esiet nomodā, esiet modri, viņš teica. Vērība, tas nozīmē, ka es pamanu, kas ir. Es pamanu, kas ir. Un atkal, man draugi, nav jau jums daudziem tas jāstāsta, bet drošības labad pasvītrošu, cilvēki visumā diezgan vāji orientējas tajā, kas īstenībā viņos notiek. Tāpēc, ka mūsu tā vērība ir bieži vien ļoti izkaisīta, ļoti, ļoti īslaicīga. Viņa momentā noslīd no tā, kas ir, uz to, kas bija vai kas būs. Un tas jau ir nevis stāsts par to, kas objektīvi notiek manā dzīvē, bet jau stāsts par manām bieži vien iedomām un fantāzijām. Tāpēc lūdzu ņemiet vērā no manis, ka meditēt tas nozīmē apsēsties mierā, apsēsties klusumā un būt modram attiecībā uz, nu kā lai jums to pasaka, varētu pat teikt īstenībā jebko, bet ar tādu mazu vēl priekšnoteikumu vai priekšnosacījumu, ka īstenībā vismaz meditācijas kaut kādos tādos, nu, sākuma periodos, kad jūs vispār to sākat darīt, vai kad jūs vienkārši meditāciju sākat, būtu ļoti labi to uzmanību pievērst kaut kam objektīvam. Lūk, vai nu, es saku lūkšanas vārdu, vai nu es vēroju savu elpu, vai es skatos uz svecas liesmu, vai es skatos uz savu ikonu, kā nu dažādi kristīgās tradīcijas to ir darījušas, vēl citās tradīcijās, vēl kādas citas lietas. Mēs esam pievērsti kaut kam nosacītu objektīvam, kaut kam, nu tādā ziņā, kas nav atkarīgs no manas domāšanas. Tāpēc, ka bez zināmas praktizēšanās, mēs tā vietā, lai vērotu savas domas, mēs viņus vienkārši domājam. Mēs vienkārši aizējam līdzi ļoti spēcīgi, ļoti strauji. Bet meditācija saka, pamani to, kas ir. Un ziniet, kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka mūsu selektīvā uztvere pamana mūsu dzīvē kā likums negatīvās lietas. No visa, kas man ir dots, es pamanu to problēmu, kas man ir dota. Un es par to domāju. Tad lūk, meditācija mazliet palīdz man izplest to lietu, un tikai no šī mazliet tāda plašākā, dziļākā konteksta es pēkšņi varu saprast, ka esība un dzīve ir ok, kā es to runāju. Ceturtā lieta ir manas pieminētais izlīgums, kas nozīmē, ka es mācos pieņemt šīs lietas. Pieņemt savas sajūtas, pieņemt savas domas, pieņemt to, ka garām brauc mašīnas, pieņemt to, ka mans kaimiņš tur tomēr klepo par laimi, viņš nerunā pārāk daudz, bet viņš tur ir. Es mācos to pieņemt, bez tā, ka uzreiz regulēt to gribu savās domās. Un pirmais regulācijas solis ir, ka es to novērtēju un notiesāju, tas ir labi, tas nav labi, tā drīkst būt, tā negrīkst būt un tā tālāk. Es mācos būt līdzcietīgs pret sevi. Ja mēs esam un apzināmies sevi kā kristīgas cilvēks, mēs zināsim, ka Dievs uz mums skatās ar labvēlību. Ko tik viņš neredz? Ko tik viņš nedzird? Bet kopumā viņš mūs pieņem. Vai mēs varētu tā arī pret sevi mācīties attiekties? Kaut kā tā līdzietīgi. Tā pieņemot. Pieņemot to, ka... Vai es jums neizstāstīju vēl viens vajag lietu?
Es teicu, tas noslēpums, kas visu ir radījis. Es gribētu, lai jūs atceraties vienu lietu vēl. Kā to atkal daži brīnišķīgi kristīgi filozofi un teologi un īstenībā arī zinātnieki daži to ir teikuši. Mēs visi sākumā taču bijām, nu ja mēs tā ņemam to, kā Bībele mums to aprakst, mēs sākumā bijām iecere radītāja prātā. Vai ne? Vispirms ir doma, un tad tu viņu realizē. Vispirms ir ideja, un pēc tam tu saki, lai top. Un tā ideja realizējas. Tad lūk, mēs visi esam sākumā ļoti nesaraujami saistīti ar Dievu. Tas, kādi mēs esam, tas vispirms bija iecere Dieva prātā. Un ja viņa iecere bija radīt radījumu, kas ir spējīgs būt grēcīgs un skrāpēt viņam acīs, tad vēl ar vien tā bija viņa iecere. Un par to ir vērts padomāt. Mums visiem ir šis dziļais kontakts ar esības pamatu. Nu jā, un tad, kad tas viss savienojas kopā, tad beigās tas lielais ieteikums šajā mierā, klusumā, vērīgumā, šajā izlīguma pilnajā attieksmē pret realitāti, tas pēdējais ieteikums ir šī īsā lūkšana. Un kā jūs zināt, tā ir meditācijas definīcija īstenībā. Ir lūkšana, kuras mērķis ir nonākt noteiktā emocionālā stāvoklī, piemēram, tur dziedot slavēšanas dziesmas, mēs varam mēģināt sevi tīri emocionāli pacelt un sakārtot. Ir lūkšanas, kuru mērķis ir panākt, ka notiek noteiktas lietas. Mēs lūdzam, lai būtu tā un lai būtu šā. Bet šeit lūkšanas mērķis ir pats kontakts ar realitāti, pats kontakts ar Dievu. Un tāpēc šī te atkārtotā mierīgā lūkšana ir tā, kura palīdz mums nedzējot kaut ko speciāli, netēlot neko speciāli, bet zināt, ka mēs esam kopā ar to, kas mūs ir radījis, mūs ir mīlējis un mūs turpina mīlēt. Un es varu to pateikt, ka viņš turpina mūs mīlēt, bet es varīgi to pieredzēt. Es varīgi to izjust pie tam šeit un tagad. Un tāpēc tas, ko mēs daram, ir, mēs izraugamies no savas dzīves šīs 20 minūtes, 25 minūtes varbūt. Mēs iesākam ar nelielu noskaņošanos, nelielu rituālu. Vēlams vienā un tajā pašā vietā to darīt, tad tā vieta ar laiku mums sāk asociēties ar tām sajūtām. Un tad mēs to ceļu ejam. Un es gribētu teikt, ka katram viņš ir ļoti individuāls, un tas ir tikai normāli. Katram ir cits veids, kā viņš atrod izlīgumu ar realitāti. Kā viņš atrod to, ka es, būdams cilvēks, ar visām man raksturīgajām problēmām, ar visu to, ko es varu un ko es nevaru atrisināt, saprast un sakārtot. Jūs zināt, es drīkstu būt. Un mana dzīve ir tā vērta. Ja man vajadzētu tagad izskaidrot to, man būtu grūti. Bet tad, kad es tā apsēžos un esmu lūkšanā, es zinu, ka tā ir. Un tas ir tas ceļš, ko mēs ejam. Tik daudz šovakar. Varbūt ir kādi jautājumi, vēl komentāri, iebildumi, pirms mēs meditējam. Droši. Kādam jāiesāk sezonu, uzdodot pirmo liktenīgo jautājumu. Lūdzu. Jā, tie lūkšana vārdu piemēri. Sākot ar to, ka, protams, teiksim, ir tie lūkšanu vārdi, kuri ir tikuši lietoti tieši kā mantras, lai kādiem kristiešiem nepatīk šis vārds, tas vienkārši tehnisks vārds. Tādi vārdi kā Aleluja, tādi vārdi kā Maranata, tādi vārdi kā īstenībā, starp citu vārds, Āmen,
Hozianna vai Ozanna. Tie visi ir interesantā kārtā vārdi, kuriem ir oriģināli ebrejiskas kaut kādas nozīmes, bet pat nonākot grieķu vidē, kristieši šos vārdus lietoja viņu oriģinālajā izrunā, tāpēc, kā to izruna nebija, respektīvi šo vārdu lietošana nebija tik daudz saistīta ar kaut kādu tur baigo jēgas piešķiršanu, kā ar to, ka tu šos vārdus lietodams atrodies vienkārši kontaktā ar Dievu. Un, piemēram, viduslaiku muziku jūs varat klausīt, nu, pat ne viduslaiku, bet, nu jā, tos pašus gregoriāniskos dziedājumus jūs varat klausīties, un jūs uzreiz tur atpazīsiet šīs atkārtotās frāzes. Tāpat kā Kirie Eleison, kas, piemēram, pareizticīgo tradīcijā, nu, slāviskajā tradīcijā, gospeļi pamiloja, piemēram, šis dziedājums var tikt dziedāts ļoti daudzas reizes, ļoti ātri uz priekšu, precīzi tā doma. Ka faktiski tu vienkārši apstājies, tu tā kā lūz visādus tekstus, un tad tu vienā brīdī apstājies, un tu tā kā ciklējies. Tā. Protams, ka ir mazliet garākas formulas, ko iesaka, teiksim, tur tūkstnešu tēvu laikā, Jānim Kasijānam, tur viens no viņa konferences dalībniekiem, sarunas dalībniekiem saka, ka tu vienkārši saki, kungs Jēzu apžēlo mani. Nu, ir klasiskā Jēzus lūkšana, tā saucamā, kas ir vesela tradīcija atkal pareizticībā, kura saka, kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, esi man grēcīgajiem žēlīgs vai pažēlo mani grēcīgo. Dažādas ir šīs frāzes. Piemēram, lūk, kristīgās meditācijas kopienas dibinātājs Johns Mains izlentoja šo vārdu no Pāvila vēstules viens, proti Maranata, kas tulkojumā nozīmē nāc kungs. Un atkal, ja, nu, mēs viņu vienkārši atkārtojam. Viens vārds. Vārds Abba. Piemēram, apostols Pāvils saka, vai ne, mums ir dots Dieva bērnības gars, kas liek saukt Abba. Tēvs. Un viņš to saka grieķiski runājošiem cilvēkiem. Tā kā viņi lietoja šos vārdus. Un tieši tā bija tā doma, saprotat, nu, ka mans mērķis, kad es dziedu Alleluja, mans mērķis nav, lai manai mašīnai riepas nenodils tik ātri, saprotat, es lūdzu Dievs, man tu zini, ka man nav jaunām riepām naudas, viss ok. Bet tas ir laba lūkšana tādā ziņā, ka tas palīdz tikt vaļā no daudz kā, kas tevā sirdī ir. Un Dievs kādreiz tev palīdz, es nezinu, tām riepām, bet viņš kādreiz palīdz. Bet tu saproti, ka tu dziedi šo vārdu lūju, lai tu būtu kopā ar viņu. Un tāpēc man, piemēram, liekas ir milzīga starpība, vai tu dziedi, vai tu runā, vai saki šo lūkšanas vārdu, lai tu būtu kopā. Vai atkal starp citu, arī pat vienu vārdu tu vari pārvērst par kaut kādu saziņu, ko, ar ko tu tur sevi, vai es nezinu, ko tur zāģē un urbi, lai tagad, nu, baigi tagad kaut ko panākt. Ļoti vienkārši. Līdz pat tam, ka vienkārši paldies, kas starp citu nozīmē palīdz Dievs. Ja? Ļoti dažādi, ļoti dažādi. Mēs lietojam šo vārdu Maranata, tieši tāpēc, ka viņš īstenībā neko tā normālos apstākļus mums nepasaka. Jo, ja, piemēram, tu saki, kungs apžēlojies, zin kā, tu saki, kungs apžēlojies, un tu saprot, tu vari tā uzvilkt sevi, ka reāli tu tagad domā, vai tad viņš apžēlojās vai nē, un jo vairāk tur to žēlumu liekas tiešām traki vai ne, un tā tā, traki. Tāpēc labāk tāds nosacīt neitrāls vārds. Labi, vēl kaut kas vēl. Labi, mīļie draugi, mēs tad meditēsim.